Centienos signalizēt rietumiem, ka nedz sankcijas, nedz Putinam izdotais aresta orderis nav spējis Maskavu starptautiski izolēt, Kremļa saimnieks šajās dienās rīko ne tikai lielāko diplomātisko notikumu kopš pilna mēroga iebrukuma Ukrainā, bet arī kā pats dēvējis vienu no plašākajiem ārpolitikas pasākumiem Krievijas vēsturē. Viens no galvenajiem jautājumiem Maskavas dienas kārtībā pārunāt iecer izveidot alternatīvu SWIFT maksājumu sistēmai, kas ļautu mazināt pret valsti vērsto sankciju ietekmi. Tāpat Putins varētu censties panākt kādas vienošanās, kas ļautu stiprināt Krievijas militāros centienus Ukrainā, uzskata ASV kara studiju institūtā. Krievijas sabiedrotā Ķīna joprojām nav atmetusi centienus panākt atbalstu savam piedāvātajam Ukrainas miera plānam. Ķīna un Brazīlija kopā ar vēl citām globālo dienvidu valstīm ir izveidojuši Ukrainas krīzes miera draugu grupu, kuras mērķis ir pulcēt arvien vairāk balsu, kuras ir par mieru. Mums ir jāievēro tādu principu, lai karš neizplestos, neeskalētos, neviena puse netiktu provocēta, un lai saspīlējums pēc iespējas ātrāk tiktu mazināts. Samita dalībnieku vidū galvenokārt Kremlim draudzīgas valstis vai tādas, kas nostājā pret Ukrainu palikušas neitrālas, kā Turcija, kas jau pildījusi vidutāju lomu, un Indija, kas par tādu piedāvājusi būt. Taču viens no pārsteidzošākajiem samita dalībniekiem – ANO ģenerālsekretārs Antonio Guterres, kura dalība izraisīja pamatīgas dūsmas Kijevā. ANO ģenerāls sekretārs noraidīja Ukrainas ielūgumu uz pirmo miera samitu Šveicē, taču pieņēma ielūgumu uz Kazaņu no kara noziedzinieka Putina. Tā ir nepareiza izvēle, un tā neveicina mieru, tikai grauj ANO reputāciju. BRICS, kas sākotnēji tika izveidota kā ekonomiskās sadarbības organizācija, pāraugusi ģeopolitiskā apvienībā un paplašinājusies no sākotnējām četrām dalībvalstīm līdz 10, pārstāvot 45% globālās populācijas un 28% globālās ekonomikas. Uz papīra šķietam ievērojama apvienība, kas turklāt vienmēr vēlējusies konkurēt ar rietumu dominanci, taču realitātē šī ietekme nereti ir pārvērtēta. Ideja, ka visas šīs valsts varētu vienoties par kaut ko jēdzīgu, ir aplama. Mēģināt panākt Ķīnas un Indijas vienotību ekonomiskos jautājumos ir nebeidzams izaicinājums. Kaut kādā ziņā tas ir par labu rietumiem, jo ja aba šīs valsts spētu vienoties, Brits būtu milzīga ietekme. Putins uz samitu uzaicinājis vēl vairākus desmitus valstu, kas vēl tikai apsver dalību apvienībā, to vidū arī NATO sabiedrotā Turcija. Taču, kā norāda eksperti, organizācijai paplašinoties, panākt jebkādas vienošanās būs vēl sarežģītāk. Paula Markusa, Latvijas televīzija.